pildenes ielen. Pietura, Buruiela. Front. Are you drunk? Could you make a little effort? Thank you.
Nākamā pietura – Raiņa iela. Young man, I'm gonna be sick if you keep... Pietura – koncerts zāle. Nākamā pietura – Līva. Atvainot, varat lūdzu braukt mierīgi, bet mums ir bērns ratiņos. Nākamā pietura – Liepājas universitāte.
pietura – Jūras iela. Nākamā pietura – Kūrmājas prospekts. Pietura – Peldu iela. Pietura – Jēkaba Janševska iela. Are you feeling okay, or should I call the doctor?
You can barely keep in the lane. Pietura, robežu iela. Palangas iela. Pietura, Ventas iela. Pietura, Klaipēdas iela.
pietura, Tukuma iela. Nākamā pietura – Vainotes iela. Pietura – Rojas iela. Pietura – Mirdzes ķempes iela. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!